Kurš no šiem te psiholoģiskiem tipiem varētu būt jūs? Jūs varbūt esat sportiskais tips pārliecināšanā. Piemēram, jums ir iebjās zaudēt, un jūs darīsiet visu iespējamo, lai uzvarētu, un dažreiz jūs pat būtu gatavi pārkāpt arī pāris morālās un ētiskās robežas. Varbūt jūs esat klausītāji tips, kur ļoti empātiski un brīnišķīgi uzdos jautājumus un dos otram cilvēkam iespēju runāt. Starp citu, ja jūs esat tas otrs cilvēks, uzmanieties, jo tas cilvēks, kurš uzdod jautājumu, patiesi kontrolē situāciju. Varbūt jūs esat pārtraucēji tie, kas pusteikumā pārtrauc otru cilvēku, jo es taču zinu labāk, ko tu runā. Un šādā situācijā mums vienmēr jāuzdod papildu jautājumu, kāds ir tas iemesls, ka jūs zinat labāk par mani, uzdot vēl pēc tam papildu jautājumus, kāpēc, un tā tālāk, līdz nonākam pie skaidrojuma, kad iespējams jūs nemaz nezināt visu pilno kontekstu. Tad ir vispārinātāji tie cilvēki, kuri manipulē un visu laiku darbojās ar vienmēr un nekad. Jūsu uzdevums savukārt ir uzdot jautājumus, lai izskaidrotu, ko viņi saprot zem vienmēr un nekad. Un tāpat laikā ir loģikas guru, un šie cilvēki vienmēr kārpās par mazām detaļiņām un bieži vien pazaudē lielo kopīgo bildi. Un jūsu uzdevums vienmēr ir atkārtot, kāds tad ir mūsu šīs sarunas mērķis. Kurš tad jūs esat no šiem tipiem?